Sveicināti! Jūs skatāties rādījumu no Ventspils, ko sagatavojas Kurzemes televīzijas studijā Gonda Pūrniece. Latvijā 25. martā piemin komunistiskā genocīda upuru piemiņu. 1949. gadā sākās masu deportācijas, ko organizēja padomju vara, bet genocīda rezultātā 43 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji tika izsūtīti uz Sibīriju. Ventspils novadā savas mājas vardarbīgi zaudēja 2005 novadnieki. Turpinājumā Dzintras Gekas Vaskas grāmata Kur palika tēvi? Tās atklāšana notika Ventspilī. Livonijas ordeņa pilī notika grāmatas Kur palika tēvi prezentācija. 1941. gadā no Latvijas tika izsūtīti 15425 iedzīvotāji, tostarp 3750 bērnu vecumā līdz 16 gadiem. Vīrieši tika atdalīti no ģimenēm un nosūtīti uz gulagu nometnēm, kur tēvi un brāļi nomira no bada un slimībām. Fonda Sibīrijas bērnu dibinātāja un grāmatas autora Dzintra Geka Vaska lielāko daļu savu mūžu veltījusi šīs smagās vēstures pētniecībai. Mans tēvs bija nacionālais partizāns, un viņu apcietināja 51. gadā. Man bija viens gads, un notiesājis 25 gadiem. Un viņš atgriezās Latvijā pēc 21 gada. Es viņu satiku, kad man bija 16 gadi, viņš nedrīkstēja atgriezties. Bet tad, kad es intervēju cilvēkus, kas bija 41. Gadā izsūtīti, un viņi visi stāstīja par to, ka tēvs aizveda atdalīja un izdzīvoja 8% vai mazliet vairāk Zaļikamskā. Un man likās ļoti svarīgi šo stāstu izstāstīt ne tikai tāpēc, ka daudz cilvēki ir auguši bez tēviem, bet man liekas, ka šobrīd arī pasaulē ir tas konteksts tāds, ka tā vēsture atkārtojas un atkal tiek aizvesti tēvi un atņemti bērni. Grāmatā iekļaut vēsturnieka Aināra Bambalu pētījumu par gulagu nometnēm, Jakaba Graudiņa atmiņas par piedzīvoto Vjatlagā, vēsturnieka Vladislava Veremjeva darbi, fotogrāfijas no ekspedīcijas uz Vjatlagu un Zaļikamsku, kur 2011. Gadā devās tie, kuri bērnībā bija zaudējuši tēvu. Ir cilvēki, kuri to piedzīvoja, arī viņa atmiņas, un tad ir Vladimirs Veremjevs, kurš bija pats strādāja, viņš arī filmā bija, kurš strādāja tajā Vjatlaga arhīvā. Viņš izrakstīja latviešu stāsts, vāciešu stāsts, nosūtīja uz Latviju. Un, nu, viņš ir visīstākais liecinieks tam, un arī viņš stāstīja par to, ka liekas kaut kādā 60. Gadu sākumā bija tās lietas daļai iznīcināja. Un ja tagad daudzreiz saka, atdodiet arhīvus, tad varam jau, tas ir kurā 2000. Kurā gadā viņš teica, ka nevarēs nekad visus arhīvus atdot, jo daļai viņi arī glabājās Vjatlagā, Ļesnajā, tādos nepiemērotos apstākļos. Ja? Un daļai viņi tika iznīcināti. Prezentācijā tika demonstrēta arī dokumentālā filma ar tādu pašu nosaukumu, taču tā ir tikai daļa no Dzintras Gekas Vaskas darba. Viņas pētniecība sākās 2000. Gadā ar 41. Gadā izsūtīto cilvēku atmiņu vākšanu. Līdz 2005. Gadam tika ierakstīts 760 intervijas, un rezultāti ir iekļauti divos grāmatas Sibīrijas bērnu sējumos. Tad tika apkopots 250 bērnu atmiņas, kuras izsūtīja 1949. Gadā. Tagad notiek darbs pie jaunas grāmatas, kas sauksies Dzimuši Sibīrijā. Gada 19. Martā Ventspils slimnīcā tika veikta pirmā mugurkaula operācija. Gadu gaitā operācijas skaits ir ievērojami pieaudzis, bet pagājušajās nedēļas nogalē Ventspils slimnīcas kolektīvs atzīmēja mugurkaula ķirurģijas centra 5. Gada dienu. Pirms vairāk nekā 5 gadiem Ventspils slimnīcas vadība izmantoja iespēju piesaistīt profesionālu mugurkaulo ķirurgu Jāni Osīti, ar kuru atnākšanu šajā ārstniecības iestādē sākās jauni laiki – mugurkaulo ķirurģijas laiki. Nu, sākotnēji plānojam, maksimums varētu būt 80 operācijas, jo tur, protams, bez ķirurga ir arī komanda, anesteziologi nepieciešami, māsas jāapmāca un tam līdzīgi.
bet viss aizgāja veiksmīgi, jo mēs pirmajā gadā 139 operācijas veicām. Un kas ir būtiski, tas ir dārgas operācijas, nu, ar laikietilpīgs un resursu ietilpīgs. Mums izdevās arī ar Nacionālo veselības dienestu vienoties par tādu iezīmētu finansējumu, jo šīs operācijas apmaksāts ar DRG, kā stacionāro palīdzību, un viņas iet tādu gadu nobīdi. Tā kā mēs arī finanšu jautājumu sakārtojam. Katrs trešais pacients, kurš tiek operēts par valsts naudu, tiek operēts Ventspilī. Un paralēli tam, nu, viena lieta ir cilvēka resursus, mēs arī, protams, parūpējamies par materiālu tehnisko bāzi. 20. Gadā tika nopirkts speciāls mikroskops, kas tieši paredzēts mugurkaula ķirurģijas operācijām. Latvijā viņš bija pirmais, un, manuprāt, arī tajā laikā tas bija vienīgais Baltijā tāda līmeņa. Veiksmīgai centra attīstībai tika iegādāta nepieciešamā medicīniskā tehnika, un daktarim Mūsītim pievienojās neiroķirurgs Aivars Holmanis, ķirurgs Dimitrijs Kirejevs un medicīnas māsa Aida Ķīre, kas sekmēja jaunā centra produktīvāku darbu. Man komanda priecājās. Daudz, kas ir izdevies, ir jauni plāni izkalt, ko vēl vajadzētu. Ir arī nu, atbalsts no slimnīcas puses. 5 gadu laikā Ventspilī izoperēti ap 1300 pacientu. Tieši pirms gada negadījuma rezultātā Zigrīda Krauze kļuva par mugurkaulu ķirurģijas centra pacienti. Sievietei tas bija grūts periods, taču tagad viņu visu notiekošo atcerās ar pateicību. Un man bija tāds negadījums ar to, ka es jūrmalā nejauši pakritu. Un tā rezultātā man izrādās izaidojās nepatīkamas situācijas un sekas. Un atvien gāja strauju uz priekšu, rokas un kāju kustīgumu zaudējušanu. Un tad es griezos pie daktera Osīša ar blokādi. Nu, viņš man iztaisīja pirmoreiz blokādi, bet vajadzēja, teiksim, uzlabojumam būt, bet man pasliktinājās. Un es tad griezos otrreiz pie viņa un teicu, kāda ir situācija vai ne. Viņš es tad jāiztais, mums ir magnetiska rezonance. Nu, tad atklājās viss. Pilnā spektrā, vai ne, viņš saka, te tikai var operāciju līdzēt, vairs nekas. Pats galvenais, es domāju, tādos brīžos ir atvērtība un uzticēšanās ārstam. Ja man nebūtu radusies uzticība un pārliecība, ka viņš tiešām man līdzēs no sirds un ar visu savu dzīves pieredzi, vai ne, tad es nebūtu nekad piekritusi tajā operācijā, jo viņa tošām bija sarežģīta un smagā bija, nu, vairāk daktera atteicās, bet, jā, ka viņiem bija kopā, bet Osīts pateica, es mēģināšu, un es domāju, mēs gājām abi uz risku. Viss bija ļoti veiksmīgi, un es domāju, visa tā komanda noteikti strādāja pēc labākās sirdsapziņas, un pēc tam pēc operācijas laiks jau bija, es varu pateikt, ļoti jauks. Tas nav viegli pieņemt, pirmkārt jau pieņemt lēmumu, izšķirties par ķirurģiju, par operāciju, otrkārt atbraukt, to izturēt, ievērot visu to, ko viņam te stāsta, rāda, paliedz un to. Un ja tas viss ir izdarīts vai ne, tad arī tas rezultāts ir. Lielākā daļa no viņiem ir ar šo mūsu darbu apmierināti. Viņi brauc mājās, viņi stāsta, es tur biju Ventspilī slimnīcā, un tur man palīdzēja, un tur ir rezultāts. Un nu, tieksim tāda, šeit ēkai un ceturtajam stāvam administrācijai un domei pozitīva aura. Centra attīstība turpinās. Ārsts uzdevums ir iet līdzi laikam, paplašināt savus resursus, lai sniegtu palīdzību vēl lielākam skaitam grūtībās nonākušo pacientu. Ekspertiem ir redzējums par centra attīstības virzieniem. Viens virziens ir tehnoloģijas. Mugurkaula ārstēšana ir jākļūst pacientam draudzīgākai, mazāk traumatiskai, līdzīgi kā citās medicīnas nozarēs, tas ir bijis mazinvazīvākai. Un tas nenāk vienā dienā, tas pakāpeniski attīstās. Un otrs ir šī te pieejamība, vai izdosies kāpināt operāciju skaitu, nu pašreiz mēs esam nu, šī brīža kaut kādu maksimumu sasnieguši, ko mūsu, no mūsu komandas resursu viedokļu, no slimnīcas resursu viedokļu. Tad jānāk atkal cilvēkiem klāt, kas
vai ir gatavi uzreiz strādāt, vai mēs viņus mācam. Un slimnīca arī ir tad vēl papildus jāattīstās, lai mēs varētu palielināt nu, tā kā to izārstēto, operēto pacientu skaitu. No pacientiem lielākā daļa ir pensionāri, bet dažkārt palīdzību nākas sniegt arī samērā jauniem cilvēkiem. Kurzemes mugurkaulu ķirurģijas centrs pieņem visus, izņemot bērnus. Ja sākotnēji traumatoloģijas nodaļā šī centra pacientiem tika atvēlētas 4 vietas, tad tagad tās jau ir 10 vietas, un tās ir autonomas. Ventspilī Pārvents sporta centrā aizvadīta Latvijas kausa izcīņa frisbijā. Par galveno balvu cīnījās 4 sieviešu un 4 vīriešu komandas. Sieviešu konkurencē uzvarēja komanda Ogre Moments. Starp vīriešu komandām kausu izcīnīja Ventspilnieki, kas finālā rezultātu 13-12 uzvarēja pagājušā gada čempionus Salaspils Wild Things. Ventspils junioru komandas atrodas 4. Vietā sieviešu konkurencē un 6. Vīriešu konkurencē. Ventspils sportists Ģirts Zaķis tika atzīts par vērtīgāko turnīru spēlētāju. Un rīt atkal jau ar citām ziņām pie jums būs Kurzemes televīzija. Tiekamies kanālā RTV pus6 vakarā ar vairākiem atkārtojumiem gan rīta, gan naktas stundās. Marta pēdējās nedēļas nogalē būs lieldienu brīvdienas, kas nozīmē, ka ir laiks padomāt, ko šajās dienās darīt. Zinātnes centrs Vizium piedāvā aizraujošu programmu. 29. martā aicinām visus mazos bērnus no 4 līdz 10 gadu vecumam izbaudīt lieldienu aktivitāti, kurā bērniem būs iespēja veidot smilšu gleznīs. Sestdienā mums sagaidīs laboratorijā zili brīnumi lieldienu gaisotnē, kurā varēs bērni izbaudīt ar šo elementiem lieldienu brīnumus. Taisīsim kokteļus, zefīriņus saldēsim un visādas citas interesantas aktivitātes kopā ar ziliem brīnumiem. Svētdienā mūs priecēs radošās izbraukuma darbnīcas, kuru ietvaros varēs veidot dimanta atslēgu piekariņus, krāsot oliņus un taisīt lieldienu vēja zvanus. Bet pirmdienā jau mūsu pašu radošā komanda piedāvās brīnišķīgas aktivitātes, kuras laikā darbosimies ar dažādām lieldienu tematikā saistītām nodarbēm, piemēram, krāsosim olas, krāsosim dažādas krāsainas smiltis, veidosim laboratoriskos uzdevumus dažādas kopā pavadībā ar mūsu laboratorijas meitenēm. Dalība ir bez maksas, taču nepieciešama iepriekšēja pieteikšanās, jo vietu skaits ir ierobežots. Precīzāka informācija atrodama Vizium mājaslapā.